Vai tu kafiju jau padzēri? Radio Marija Latvija ēterā kafijas pauze. Labdien, labdien, Radio Marija klausītāji šeit. Es priesteris Jānis un kafijas pauze šajā rītā ar jaunu viesi, un man jālasa un jāpiesaka, ir oficiālais nosaukums, amata nosaukums, vārds un uzvārds un vispārējais, jo tas iespējams uzreiz arī dos priekšstatu par to, par ko te mēs šodien grasāmies runāt. Tātad mans viesis ir Elmārs Pļaviņš, Nacionālo bruņoto spēku vecākais eksperts starptautiskās militāri reliģiskās sadarbības jautājumos. Ir bijis NBS virskapelāns, baptistu mācītājs, vēl joprojām es saprotu baptistu mācītājs, un kā man tiek iedot informācija, apmēram 90% laika pavada organizējot palīdzību Ukrainai šajā brīdī. Visu pareizi pateicu, vai vēl kaut kas jāpasaka? Jā, labrīt, taisnība, jā. Nosaukums tāds, kad lai neviens nesaprast, ko es īsti daru, bet... Tad varbūt tās pašā laikā izskaidrot, jā. Bet starptautiskā vide, tāpēc, kad, protams, Ukraina ir viens no starptautiskiem projektiem, kaut ar mūsu kaimiņi, un tur lielāko daļu jau, principā jau tas darbs iesākās jau 2014. Gadā, kad es biju virskapelāns, kad NBS komandieris deva zaļo gaismu palīdzēt, un tad ar dažādu tādu iespēju, kas bija no ārzemēm, draugi, zviedri, vācieši, no Francijas un citur Eiropas varējām palīdzēt vēst dažādas humanās palīdzības un tā līdz lielā kara sākumam, tad pilnā uzbrukuma sākumam 22. Gadam gandrīz 1,5 miljonu mēs tā savācām ar NBS, un tāpēc šis starptautiskais darbs, tad, kad es nomainījos kā virskapelāns, viņš arī turpinājās, tāpēc starptautiski militāri, tāpēc, ka militārā vidē. Un tāda militārija reliģiskā sadarbība, tas principā humānās palīdzības organizēšana, vai tomēr cits kaut kas tas ir? Nu, tas ir viens no punktiem, un ne tikai tas ir jau tik un tā sadarbība ar kaplāna dienestiem, turpinājums palīdzēt kaplāna dienestiem dažādās valstīs, tāpat ar veciem draugiem nesen tikos ar no Vācijas un citur, bet šobrīd tas mazlietiņa mazāk, kamēr iet karš Ukrainā, tad šobrīd tā starptautiskā virziens ir pagaidām Ukraina, un, protams, Amerika ir uzrunājis, lai ar to pieredzi dalos vai cita, bet šobrīd nav iespēja uz turien tā aizbraukt, un arī citas valstis, un ja tā starptautiskā pieredze būs vairāk pēc kara, es ceru, Tad mums jau sabiedrotie šeit dažādu valstu sabiedrotie arī strādā, ar viņiem arī kaut kāds darbs jāveic, un arī visai drīz pie viņiem braukšu uz sauzemes spēku brigādi, bet reliģiskais tas backgrounds, tā viena lietiņa, tad, protams, kā kapelāns bijušais, ja, kā komandieri man saka, bijušie kapelāni nav, tad mācītājs es paliek un ministrijā un ministrijas padotās iestādēs, tad arvien vairāk kaut kādas sarunas garīgas un kaut kāds virziens palīdzēt tiem cilvēkiem tik galā ar kaut kādām attiecību lietām, vai arī jau tuvinieka aiziet mūžībā kaut pavadīt tuvinieku vai salaulāt, nu kaut kas tāds. Skaidrs, jā, radījuma arī klausītājies pieļauj, ka jums arī sāk rasties priekšstats šodien, tad saruna ir nedaudz vairāk par karu un mieru, un varbūt tās daudz precīzāk par to, kā mums uzvesties, domāt un rīkoties situācijā, kurā atrodamies pašlaik, un es domāju, man nav daudz jāskaidro, kāda tā situācija ir, un tomēr šobrīd ir NATO mācības, es pieļauju saprotu, cik arī tās notiek mūsu reģionā, ik pa brītiņam izskan kaut kādas ziņas medijos un dažu brīdi pat tādas, ka nevar saprast, vai mūs tiešām gatavo jau uz karu un viss tas pārējais. Un, protams, iekšēji dažādi konflikti kaut kādi iemesli dēļ, kas izceļas un nesaskaņas un ķildes un nesaprašanās nacionālajā līmenī, bet, protams, arī dzirdam kaut ko
par reliģijas lomu tajā visā, tad manas varbūt tās tāds jautājums pašā sākumā ir, kas patiesībā notiek šobrīd, cik daudz varat mums pateikt, kas notiek un ko daram? Jā, nē, nu, viss, kas notiek, tas ir publiskā telpā rakstīts šīs NATO mācības un ikdienas mācības, kuras, par kurām jāzina cilvēkiem, bet es jau militārā vidē esmu kopš 1997. Gada, kad kā kapelāns sāku darboties Sužu izlūk 10. Bataļonā, un mans pirmais komandieris pulkvedis Igors Rājevs bija. Un tad jau tā pamata doma armijā un armijniekiem ir skaidra, ka viņi gatavojās karam. Gatavojās karam tāpēc, ka jo labāk būsi sagatavots, jo ienaidnieks, pretinieks mazāk gribēs iet un uzbrukt tai valstī. Tāpēc šobrīd, kad izskan, kad mūs visiem jāgatavojas karam, pirmkārt jau jāņem vērā tā konteksta situācija no šiem vadītājiem Eiropā, kas to saka, poļi, vācieši, citi, arvien vairāk par to tā runā. Viņi uzrunā savu sabiedrību ar vien vairāk. Un uzrunā arī tādā politiskā ziņā, kad dot politiķiem un pārējiem tie, kas atbild par daudzām nopietnām situācijām un izdala to naudiņu, tad lai kāds procents būtu atkal vairāk, lai nepieciešamās lietas varētu nopirkt. Un šeit Latvijā mums, protams, tas konteksts un arī žurnālisti, kā to visu pārbulcē un kā to visu paziņo, protams, tur atkal ir jāņem vērā un tāpēc arī to vēlāk mēs pieskārsimies. Aizsardzības ministrija jau kādu laiku atpakaļ ir izdevusi 72 stundu tādu bukletiņu. Un tas ir ļoti labs tāds bukletiņš, kurā tu var redzēt, ko tad tev darīt, kā rīkoties, un arī par to, kā klausīties un ko klausīties attiecībā no informācijas. Tāpēc, kad šobrīd šajā hibrīda kara laikā, kad notiek šāds karš Ukrainā, tad mums viena no lietām ir šī informācijas nepareize, saklausīšana vai caur informatīvo telpu, teiksim, ļoti daudz ir negatīvas un nepareizas lietas, un te nu ir jāpaskatās. Un skaidrojušam darbam jānotiek arī šajā laukā, jā? Nu, tev ir jābūt, jāzina, ko tu klausies, kāda ir avot, no kā tā intervija ir ņemta vai kaut kādi fakti, kā mums ļoti labi paši esam izgājuši cauri tam Covid laikam divos gados, ja. Tad principā pēc tam, kad papētījām, no kurienes nāk daudz avoti par to, ka tu nevar potēties, ko tās potes tev izdara, bieži vien bija krievu, teiksim, ietekme un izcelsme visādos veidos, kaut arī caur dažādiem it kā ļoti labiem profesoriem Eiropā un tā, bet nu, tie jau bija ļoti labi, savējiem. Tad par to mēs arī pēc maza brītiņa ķersimies klāt un runāsim. Tikai jums, rādījumā arī klausītāji, grib atgādināt telefonu numurus, pa kuriem jūs varat arī sazināties ar mums, ja gadījumā ir kādi jautājumi vai interese uzzināt. Nu, cik jau daudz varēs mums atbildēt, bet ja tomēr ir kāda interese, kādas jautājumas uzdot, tad tos, protams, jūs droši esat aicināti arī darīt. Īziņu telefonu numurs 266-77-272, bet zvaniem studijā telefonu numurs ir 679-69-131. Atgriežamies pēc maza muzikāla brītiņa un turpinam šo sarunu, uzzināsim, kas tad ir šīs 72 stundas, kas ir jādara, nav jādara, informācija un varbūt tās ir kaut ko citu vēl. Tree.
Jesus, there's nothing impossible for you. Radio Marija Latvija ēterā kafijas pauze. Labdien, labdien, Radio Marija klausītāji, šeit es, priesteris Jānis, un kafijas pauzē šodien kopā ar mani ir Elmārs Pļaviņš, baptistu mācītājs, bet kas varbūt tās šajā situācijā vēl būtiskā, šajā sarunā vēl būtiskā, kad Elmārs Pļaviņš ir arī Nacionālo bruņoto spēku vecākais eksperts starptautiskās militāri reliģiskās sadarbības jautājumos. Es to gribēju nolasīt vēlreiz, lai cilvēks sadzirdētu un apzinātos, ar kādu svarīgu viesu mēs šobrīd runājamies. Bet turpinot šo sarunu un pievēršoties varbūt tās pavisam īsi kaut kādām tēmām, gribas pievērsties, protams, arī reliģijas tematikai, vai ne? Zinām to, un ik pa brītiņam parādās reliģijas tematika tieši saistībā ar arī Ukrainas karu. Ne tikai, protams, bet tieši saistībā ar Ukrainas karu par to, kā tur ir svētītas bombas un varbūt tās pat šis viss karš nodēvēts par tādu svēto karu pret liberālo sabiedrības vai liberālo pasaules uzskatu sistēmu un tā tālāk un tā joprojām, bet jautājums ir netik daudz par pareizticīgo baznīcu un viņas rīcību vai tādām lietām vairāk varbūt tās tādā vispārīgā perspektīvā par to, kāda vispār ir reliģijas loma un vieta šādās kara situācijās vai nemieru situācijās, ja ne tikai kara. Jā, man ir bijusi, un joprojām ir tāda iespēja arī viens no godu konsuliem Slovjanskā, Aleksandrs Pavenko, viņš ir arī mācītājs, viņš ir vasarsvērtu mācītājs, bet viņš arī ir uzņēmējs, un tās lietas ļoti labi ir gājuši viņam, viņu vecāki ir
ticības dēļ pabijuši Sibīrijā daudz, daudz gadus, un viņu vecvecāki vai vecāki viņu bērniem ir visu laiku stāstījuši neatkarīgi no apstākļiem, no ticības nav jāatkāpjās. 14. Gadā, kad bija Ukrainā pirmais uzbrukums no Krievijas puses, Slovjanskas ieņemšana, tad šim godu konsulam, vadot dievkalpojumu, pēc dievkalpojuma atnāca Krievu īpašie spēki, kas jau tur bija okupējuši un īpašie dienesti, teiksim, un paņēma viņu divus dēlus, vēl kādus divus diakonus, vai pat, divus, jā. Un tajā dienā nomocīja vēl visu nakti, nogalināja nežēlīgi. Un tad tā pirmā, principā tad, kad notiek šāda veida iebrukums no Krievijas puses, teiksim konkrēti, tad viena no lietām, ko viņi darīja, viņi mēģināja iebiedēt baznīcas vadītājus, tad, protams, no politiķus, atbildīgos darbiniekus dažādās sfērās, vai tas ir prokurors, vai tas ir tiesnesis, policija un tā tālāk. Un baznīcai šeit bija ļoti liela nozīme. Un tad cilvēki apkārt skatījās, kā rīkosies šis mācītājs, ko viņš darīs, vai viņš bēgs prom. Un viņš teica, man tas ir ļoti sāpīgi tas, kas ir ar maniem dēliem un ģimeni noticis, bet es palieku. Un paliku uzticīgs savai valstī un tiem cilvēkiem, kas man šeit ir apkārt, un turpinās sludināt dievvārdu. Bet es arī redzēju daudzas citas lietas, negatīvas lietas, bet par to jautājums. Es vienkārši, kāpēc tas jautājums man principā ir pacēlies tikai tādēļ, kad ik pa brītiņam, ne jau tikai arī šī karā Ukrainā dēļ, tas paceļ, bet kopumā sabiedrībā valda tāds uzskats, ka nu, reliģija tā ir problēma cēlonis daudzām lietām. Un es saku vispārīgi, ne tikai par karu, varbūt tās pat kā mācītājiem tas ir daudz vieglāk atbildē šajā gadījumā, bet jautājums ir tāds, vai tiešām reliģija var palīdzēt mieru nest, vai gluži otrāda reliģija arī tiek izmantot daudz biežāk tieši konfliktu, karu, nemieru, šķelšanas nolūkos un tā tālāk. Un ja tā tas nav, tad kur tieši tad reliģija var palīdzēt cilvēkiem? Nu, vēsture jau ļoti labi, to jau labi zina, kā ir līdz Konstantīnam un pēc Konstantīna un dažādi citi notikumi, kā un arī mūsu padomju savienībām. Padomju Savienības valsts vīri, kā uzskatīja, ka reliģija ir opijas, kā sacīja, un par to visu laiku runāja. Atkal citās valstīs mēs redzam, kad reliģija ir pamats vispār valsts dibināšanai un citur, kā Amerika, ja. Bet reliģija pati par sevi varbūt tā ir viena lieta, bet dzīves attiecības ar Dievu tas būtu nākošais jautājums, jā. Jo reliģija var būt tikai kā tādā ārējā forma, kuras rezultātā cilvēki varbūt tikai tiek virzīti tiešām dēļ savām tradīcijām un citām lietām uz vienu vai citu virzienu, bet ja tev nav pašam personīgas attiecības ar Dievu, caur Jēzus Kristu, nu tad ir grūtāk, bet vēl turpinot par to Ukrainas situāciju un vispār par šodienas situāciju arī Krievijā, kad Putins šobrīd nevis reliģiju nolika malā, bet mēģināja paņemt zem valsts kontrolas, kur arī savu bīstamību līdz ar to ir. Un arī nav jau noslēpums, kad Patriarhs Kirils kopā ar viņu ir studējis kopā specskolās un šobrīd ir savu pakāpi un savu noteikšanu. Un līdz ar to tad Maskavas pareizticīgā baznīca šobrīd ir labs ierocis, fantastisks ierocis Putinam un viņu cilvēkiem, kā uzrunāt savu auditoriju, kā turpināt savu impērijas dažādus gājienus un pateikt, kad Krievija ir svarīga un visi tie notikumi ir svarīgi un šobrīd arī, kad
priestarus es paklausos no Maskavas, kā viņi runā, nu, droši vien var teikt savādāk, jo nevar runāt arī citu konfesiju, droši vien pārstām nevar daudz pretoties tam un runāt, kā teiksim, par armiju, ka viņi nogalina brāļus tur, tad uzreiz viņiem mantu atņems, baznīcu atņems, ieliks cietumā, skaidrs pie tām problēmām. Bet to, ko es Ukrainā redzēju, ka caur vispirms Ukraiņu, tas ir Ukrainā caur pareizticīgām Maskavas baznīcām, gāja spec dažādi armijas spēki, lika ieročus tur, glabāja bukletus speciālos, kā rīkoties, kad Krievu armija ienāk vai Krievija ar savām lietām ienāk iekšā, tad kā rīkoties, ko darīt, nauda pat drukāja tajā mirklī pat naudu un dažādas vēl citas lietas, tā kā es tā, tikai negatīvi... Tā jāizvērtē, principā, reliģijas pārstāvji un mācītāji vīskapi priestiri. Nu jā, te ir jāskatās, te ir tādas divas lietas, tai attiecībā par reliģiju, tad var jau salikt viss vienā maisā un pateikt viss, reliģija mums nav vaidzīga un visus jāiznīcina. Nu jā, kāpēc tā neizdarīt? Tāda vēsturēju tādi notikumi arī ir bijuši, ja? Nērona laikā vai kaut kur citur, ja, kad viss nodedzina pats Romu un pasaka kristiešu vainīgi, viņiem sākās lielās vajāšanas un tā. Varbūt atkal kaut kādu laiku pienāks, bet šobrīd mums ir jāskatās savādāk, kad ticība Ukrainā šobrīd ir kā nekad tādā augstā līmenī attiecībā uz to, ka cilvēkiem šī cerība ļoti vajadzīga. Pie šiem ļoti grūtiem apstākļiem, briesmīgiem apstākļiem kādi, jo es katru gandrīz mēnesi pagājušā gadā tur biju. Redzēju tikos ar armijas cilvēkiem, civiliem runāju, pagrubos, pabiju kopā ar bērniem, kuri jau šobrīd divus gadus tur tā arī dzīvo, bet reliģija, ja pareizi viņu paņem, tad ja viņa sludina šo dzīvo ticību, tad cilvēkiem rodās spēks, enerģija, palīdzība. Protams, tādos grūtos apstākļos vieni nāk tuvāk Dievam, cita absolūti sāk nolikt un kļūst agresīvi attiecībā uz Dievu. Un saka, nu mēs taču paši un kur tad Dievs, kurš skatās, kad bērnus nogalina un izvaro un sievietes abižo un tā tālāk. No skaidrs, jā. Kritiski izvērtējam reliģiju, vienmēr sako, tas ir tas, ko es tā saklaušu, lai reliģija var būt kā tāds cerības avots cilvēkam nonākušam tādā traģiskā situācijā, tomēr reliģija var tikt arī izmantot ļaunprātīgi un katram pašam ir arī jābūt spējīgam to izvērtēt, cik es tā saklausu. Bet, tas ir pie šī hibrīda kara, gan informācija, ko pasniedz un kā pasniedz televīzija vai radio vai ko raksta Facebookos un citos mēdījos, ja, tāpat arī reliģija ir viens no hibrīda kara ieročiem, ja, protams. Un par to hibrīda karu un tālāko rīcību un cilvēku attieksmēm un tā tālāk runājam pēc mazas muzikālās pauzītes. Dievs, cerībā
Radio Marija Latvija ēterā kafijas pauze. Labdien, labdien, rādīm arī klausītāji šeit, es priesteris Jānis un kafijas pauzē šorīt kopā ar mani ir Nacionālo bruņoto spēku vecākais eksperts, militāri reliģiskās sadarbības jautājumos baptistu mācītājs Elmārs Pļaviņš. Sirsnieks paldies par to, kad piekrītāt atnāk vispār uz šo sarunu, gribas pateikt tā, bet šajā noslēguma sadaļā gribas arī nedaudz parunāties par to, kā rīkoties cilvēkam, kādai būtu jābūt attieksme un kā rīkoties cilvēkam šādā vispārējā stresa situācijā un nedod Dievs kaut kas vairāk, kad varētu notikt. Nu, jā, kaut kādas pamatlietas varbūt. Par to pēdējo frāzi gribētos vēlreiz klausītājiem atgādināt, ka gan aizsardzības ministra, gan bruņoto spēku komandieru pēdējā izteikumi vēlreiz apliecina, ka šobrīd mēs varam justies droši kā NATO dalību valsts. Un skaidrs, ka šobrīd visi šie uzsaukumi gatavoties karam, kā es pašā interviju sākumā minēju, armijas cilvēkiem tas ir pilnīgi saprotams, ka mums ir jāgatavojās karam, lai nebūtu kara. Un tas pats attiecās vairāk, par to mēs varam parunāt, kā tad civilais cilvēks var sagatavoties. Pirmkārt, es teiktu tā, jaunie cilvēki vai vecāki droši atrodiet informāciju un sūtiet savus bērns uz jaunsardzi. Jau tie, kas ir 18 gadu sasnieguši, lūdzu iestājieties zemesardzē un tad skaidrs, kad skatāties, ko jūs varat darīt ar savu profesiju un esiet mīļi gaidīti armijā, ja esat garīgi, psiholoģiski, fiziski sagatavoti un gribat izaicinājumu savā dzīvē, tad armija ir tā vieta. Turklāt, laikam, ne tikai puiši, bet arī meitenes, es saprotu visi. Šobrīd diezgan daudz meitenes arī piesakās un tas ir ļoti iepriecinoši un atkal Ukrainas pieredze ņemot meitene spēja ļoti daudz, protams, viņām ir sava vieta un savi uzdevumi, ne katrs nesīs smago ieroci vai būs ložmetējnieks, vai būs savi uzdevumi pietiekoši, daudz tādu armijā ir, tā kā. Bet tas ir par militāru personām, par tiem, kuri varētu doties šādā militārā sagatavotībā un zemesardze un tā tālāk. Tiem, kuri nedosies vecuma slimībai kāda citu iemesļu dēļ, šeit man ir atnests maziņš bukletiņš ar nosaukumu kā rīkoties krīzes gadījumā. Tagad YouTube, kas skatās, var redzēt arī pašu bukletiņu, kas saprot, ir daudz kur pieejams. Un tu ir ļoti sīkumaini, man vismaz tāds priekšstats ir radies ļoti sīkumaini par visdažādākajām tēmām. Dezinformācijas riski, kā rīkoties krīzes situācijā, atpazīt savus palīdzības dienas, jeb tās savas armijas locekļus un visādas citādas lietas. Nu, daudz kas šeit ir. Visu, protams, šajā reizē mēs nevarēsim izskatīt, bet man šķiet tas būtiskākais, ko vismaz es tā personīgi šai brīdī, ir kā rīkoties krīzes situācijā un, protams, ar par dezinformāciju varbūt tās varētu pavisam īsi ieskicēt tās pamatlietas. Jā, vispirms mēs par dezinformāciju jau diezgan daudz esam runājuši šeit. Tātad Latvijas radio viens vai radio stacija ļoti svarīga vai pareizē televīzijas raidījumi vai informatīvie raidījumi, ja, kur tu varēji dzirdēt informāciju, tas ir ļoti svarīgi. Numur viens, neskatīties kaut kādus Facebookus vai kaut kādus kreisos kanāls, ja, kur var būt tiešām liela dezinformācija, jo tad, kad kaut kas var sākties, tad var būt liels hauss, kā tas bija Ukrainā tajā 24. Februārī, kad jau no rīta Kijevā bija
problēma problēmas, jā, tieši no tā, ka cilvēkiem nebija līdz galam informācija. Adekvāta informācija netika piedāvāta. Ja? Un arī, protams, tai brīdī jau tu to informāciju arī ir slāpēt, un tu varbūt nevar līdz galam dzirdēt. Līdz ar to ļoti svarīgi arī šajā buklētē ir aprakstītais pirmais saglabā mieru. Tālāk mēģina sadabūt to informāciju, kas ir objektīva, tātad no atbildīgiem dienestiem, kur, ja nevarēs caur rādio vai kā savādāk, tad klātienē atbildīgie dienesti formās cilvēki izstāstīs, izklāstīs, kur ko darīt, bet ja miers nebūs saglabāts, cilvēki nevarēs neko vairāk sadzirdēt, lai tas miers būtu šobrīd arī krīzes situācijā grūti saglabāt mieru, ja tu neesi trenēts uz to. Līdz ar to nav slikti, ka šobrīd mēs tajā bukletā ir aprakstīts, sagatavojam to 72 stundu somiņu un vēl citas lietas, tur papildus ūdeni vai benzīnkannu vienmēr mums ir, teiksim, pagrabā vai garāžā nolikta vai vēl kādas lietas. Tā kā, tālāk domāju par to krīzes situācijā noskaidrot vai kaimiņiem un cilvēkiem blakus nav vajadzīga, ka nepieciešama palīdzība, kas ir ļoti aktuāli, jā, un iesaistīties kā brīvprātīgais, bet šeit, šajā, kā rīkoties krīzes situācija 72 stunda, arī mēs varam internetā viņu atrast, sarks.lv, tā kā nav tikai tādā papīra formātā, bet jā. Bet es arī tā klausos, principā tās lietas nav kaut kas tāds unikāli jauns un neparasts, tās ir vispār cilvēciskas attieksmes, kuras jebkurā krīze, ne tikai karāpstākļos būtu ļoti pašsaprotami, ka tiek rīko. Nu, piemēram, es tas, kad no saglabāt mieru, meklēt informāciju no autentiskiem avotiem, plus pārliecināties, ka tad, kad es esmu drošībā un kaut kādā patvērumā, kad parūpēties ir par to, ka man kaimiņš varbūt tās arī viņam ir vajadzīgs kāds atbalsts un pirmās palīdzības, jā, sniegšana un tā tālāk. Tas jau tu brauc garām kādai mašīnai, kur ir avārijā, šobrīd pie šiem apstākļiem, jā, un tu esi vienaldzīgs, jā, man taču jāsteidzās, jā, mēģini apstāties, jā. Es jau tā domāju tikai pie sevis, kad nonāk līdz tai krīze, pat dažbrīd nevajag to krīzi, un tad mums iestājas kaut kāds tāds režīms, nu, man galvenais izdzīvot pašam, un vispārējais, kas te notiek apkārt, man neinteresē. Tā būs pirmā reakcija, arī no Ukrainas 15. Gadā es ar daudziem sāku runāt tieši un uzdevu un intervēju šos cilvēkus, kā viņi šobrīd jūtās. Viņi teica, pirmā reakcija tieši tāda, uzreiz par sevi, un pēc tam viņi domā, nē, bet taču blakus. Un tad gan nabagi, gan bagāti viņi sāka vienoties kopējā cīņā pret ienaidīgu, tas viens, un kopējā palīdzībā viens par otru, un sāka ielaist savās bagātās mājās bagātie cilvēki, jebkur, kam vajadzēja palīdzību, paēdināja, bija tie līdzekļi. Vai tas notika tā kā pašsaprotami un automātiski no cilvēka, nu, pirmā reakcija pārgāja, un tad es sāku palīdzēt, vai tur vajag tomēr kaut kā arī kaut kādai, nezinu, izglītojošajai sadaļai būt vai prasībām ar likumiem pieprasīt tādu atbalstu, vai kā tas notiek Ukrainā un kā tas notiek principā? Dažiem, protams, tikai ar likumu vajag, jo viņi tā cilvēki pārēdušies pīrādziņus un apspeķojušies, kad tur nav cita iemesla, bet citi caur apstākļiem grūtiem, par ko es te stāstīju, viņi paši saprata, ka vajag palīdzēt un savas viesnīcas uzņēmēja atvēra, arī viens no godu konsuliem Viņica atvēra savas viesnīcas, restorāns visur izguldīja, iedeva uzdevumu visam personālam maksimāli taisīt zupa sēdienas vienalga, te nav karavīri paaicināja. Tā kā dažāda tā reakcija, bet ir
cilvēcība atklājas krīzes situācijās. Bieži vien, jā. Gan cilvēcība, gan arī lepnums. gan arī lepnums. Nu, arī tā negatīvā cilvēcības puse, vai ne? Bet vēl viens beidzamais jautājums man ir par to, ka nu, cilvēkiem nu, nevar pateikt, tagad klausies tikai Latvijas televīzija vai Radio 1, vai rādījuma arī Latvija, tā kā klausieties. bet ir arī cilvēki, kur man sameklē visur, kur informācijas, un diemžēl viņi arī ļoti skeptiski izturēsies pret tiem tā saucamajiem autentiskajiem avotiem, vai tas būtu Latvijas rādio vai Latvijas televīzija, un tā tālāk. Ko tādā situācijā pateikt, kā paskaidrot, nu, kad šitien tu dzirdēsi, kas tev ir jadzird, un kas palīdzēs mums kopumā varbūt tās situāciju saglabāt mieru un situāciju risināt, nevis tagad tajā, kas būs Facebookā, Instagramā vai internetā vai kur citur. Nu šeit aizsardzības ministrija katru gadu, nu un bruņoties spēku pats par sevi rīko dažādas mācības, gan iekšēji, gan arī aizsardzības ministri uz āru rīko sadarbībā ar pašvaldībām un izglītojušie dažādi pasākumi notiek, lai arī pašvaldību vadītājs un atbildīgos dienestus visu laiku šobrīd gatavot dažādām krīzes situācijām, tāpēc šīs mācības notiek, lai izspēlējam dažādas krīzes situācijas, ko darīt vienā vai citā situācijā, kā par šo jautājumu apziņot šos civilos iedzīvotājs, kāpēc, lai viņi uzticētos, jo, piemēram, Ukrainā arī bija apģērbušies armijas formās un dezinformāciju no, tā, deva tālāk, un kā viņus atšķirt, kā rīkoties tādā situācijā. Nu, te būs daudzi dažādi jautājumi, bet šobrīd paliksim pie tā, ka jāsaglabā mieru, jāizlasa bukletiņš mierīgi, un kaut kas ir jāsagatavo, ja ir pēc iespējas kāda šī soma, un nav svarīgi ciklēties uz somu, tu arī parastu maisu, tajā salikt viss nepieciešamo, jo tiešām tādā krīzes situācijā, ka tev tulītās kaut kas jādara, un tu ne katrs krīzes situācijā ir tad spējīgs savaldīt sevi, savas emocijas, tad un arī spēji normāli domāt, ja tev nav sagatavots, tu līdz ar to var to tā piemēra teikt, ka tu no rīta agri piecelies, un ja tu no vakara neesi lietas sakārtojis, tad daudz ko tu aizmirsti. Ja? Varētu tā gadīties. Sirsnīgs paldies, es teikšu šajā rītā par to, kad mūs varēja apciemot un nedaudz arī pastāstīt un parunāties. Varbūt tās tikai tādā, nu kā teikt, sākotnējā formātā, bet tomēr pastāstīt par šīm ārkārtas situācijām un ko un kādā veidā reaģēt, tātad pie mums viesājās baptistu mācītājs, nacionālo bruņoto spēku vecākais eksperts starptautiskās militāra reliģiskās sadarbības jautājumos Elmārs Pļaviņš, kurš tad arī pastāstīja visu to, kas mums jāzina, kas varbūt tās vēl vairāk ir jāuzina šajā gadījumā. Paldies! Paldies. Paldies par uzaicinājumu un lai Dievs svētī ikvienu. Rādījumu arī klausītāju. Klausieties mūs! Ne tikai tā nav, ka nav krīze, bet ar kad būs krīze, bet uz tikšanos jau nākošajā reizē. Nu, kafijas tas ir iztukšota. Šis bija raidījums Kafijas pauze.